Esiet sveicināti, mani sauc Jurijs un tas ir Kristians un šodien mums ir viens jaunums priekš jums. Jā, rubrika, kurā mēs jūs iepazīstināsim ar Latvijas futbola virslīgas klubiem, lai tieši jūs varētu atrast sev tīkamāko un varbūt viņa gaitām sekot sezonas gaitā. Virslīga jau drīz, tāpēc īs katra kluba apskatiņš. Pirmajā apskatā aplūkosim divus kādreizējos principālos pretiniekus Kurzemes klubus. Kāpēc kādreiz? Nav tas, jā? Nav tas, jā. FK Liepāja un FK Ventspils. Lai mēs būtu maksimāli objektīvi, FK Ventspils apskatīšies, savukārt Liepāja tiks mazajam Ventspils leprekonam Jurijam. Tā nu tā, vēsture. Futbola klubs Ventspils dibinās 1997. Gadā. Kā tolaik viņi dibināja, man liekas, kā tādu mākslīgu veidu, kā konkurentu Skonto, kurš absolūti dominēja 90. Gadu sākumā Latvijas čempionātā. Futbola klubs Ventspils vairāk nekā 20 reizes ir piedalījies Eirokausos, kas ir Latvijas klubu rekords, kā arī futbola klubam Ventspils. Jā, 2009. Gada sezonā pieder augstākais sasniegums Latvijas klubiem to pastāvēšanas vēsturē. FK Ventspils spēlēja Eiropas līgas grupu turnīrā. Es arī tur spēlēju starp citu. Futbola klubs Liepāja ir Liepājas Metalurga pēcnācējs 2013. Gadā. Liepājas Metalurgs sakarā ar ekonomiskajām problēmām aizgāja pa burbuli. Un vēl tolaik spēlējušais Māris Verpakovskis, ja nemaldos Grieķijā spēlē, nolēma beigt karjeru un glābt Liepājas futbolu. Kļuva par laikam vienīgo līdz šim brīdim spēlējošo prezidentu. Starp citu Liepā, ir kā Liepāja papildināšu tevi, izcīnīja arī savā otrajā gadā, laikam virslīgā, izcīnīja čempionu titulu. Viktors Dobricovs un futbola klubs Liepāja ar ļoti, teiksim tā, mazām naudām, salīdzinoši ar šī brīža virslīgas klubu iespējām, kļuva pa čempionu. Redzi, ja grib, tad var. Geogrāfija. Ventspils. Ventspils ir pilsēta Latvijas Kurzemes ziemeļos, ļoti sakopta jūras krastā, ir osta, upe, venta, un ja ļoti, ļoti pacenšās, no Rīgas līdz Ventspilī var aizbraukt stundas laikā. Un šeit parādās Liepāja. Liepāja, nu ko par Liepāju geogrāfiski kaimiņi, kā jau mēs teicām, tuvu Lietuva, līdz Rīgai tikpat gandrīz vai kā no Ventspils. Laikam tur tā arī savā starpā ir tāda cīņa arī geogrāfiskā izvietojuma dēļ. Jā, un abām pilsētām cauri plūst negluži upe, ja Liepājā tas ir tirdzniecības kanāls, tad Ventspilī, jā, upe, venta. Liepājā nav upes? Nē, tas ir kanāls. Kanāls? Viss no ezera uz jūru. Liepājnieki, sorry. Jā. Futbols ir tiešām numur viens sportovēts šajās divās pilsētās. Tagad man metīs ir akmeni kāds. Tev metīs. Numur viens. Ja mēs gribētu šos klubus salīdzināt ar kādu citu ārvalstu klubu, lai būtu labāk saprotams, kas ir kas, es FK Ventspils salīdzinātu to ar tādu Manchester City. Kāpēc? Jo arī Ventspils Latvijā, nu, man liekas, visi heito. Lai gan, ja mēs ņemtu vairāk sastāvus, FK Ventspils vairāk piestāvēt kāds Gruzijas vai Ukrainas Moldovas klubs, jo Ventspilī bieži vien ir daudz no šīm valstīm leģionāri. Un vietējie spēlē, nu, salīdzināšu mazu lomu. Es Liepāju gribētu salīdzināt ar Baltkrievijas lielāko un slavenāko klubu, Borisovas Batē, kurš ir spēlējis arī Čempionu līgā. Nu, es domāju, ka tu saproti, kāpēc Batē, jo šobrīd, man liekas, vienā Liepājā ir vairāk, 10 reizes vairāk nekā visos kopā klubos Baltkrievu. Treneris Baltkrievs, asistents Baltkrievs, ja nemaldos, un 5-6 spēlētāji no Baltkrievijas. Un, cik es zinu, arī prezidentam patīk ļoti Batē sistēma, un to viņu grib arī izveidot šeit Latvijā pie Baltijas jūras. Lai izdodas. Ja mums ļaut fantazēt par to, kādi šie klubi varētu izskatīties pēc 10 gadiem, par Ventspili es teiktu, visticamāk, klubs spēlētu Krievijas čempionātā, jo īpašnieks Adlans Šišanovs ir iekļauts, nu, teiksim tā, nevēlena persona Latvijā,
un klubs visticamāk spēlēt Krievijas čempionātu. Bet mēs to nenovēlam. Mēs nenovēlam, bet nu šobrīd realitāte ir tāda, kāda tā ir. Liepāja pēc 10 gadiem. Mm-hmm. Mm? Lielākā Baltkrievu komūna Eiropā. Visi Baltkrievi brauc uz Liepāju. Ir savs mikrorajons. Ir jūra. Ir ar kartupeļiem arī viskārtībā Liepājas rajonā. Un kas vēl? Nu jā, un Marek Zuntneris beidzot izdot dzejoļu krājumu ar nosaukumu Viss, kas notiek, notiek par Liepāju. Runājot par klubu spilgtākajām personībām. Man sakarā ar FK Ventspils prātā, protams, nāk kolorītais treneris Grigorčuks. Jā. Jurijs Bezpālovs, kas ilglaicīgi bija kluba prezidents dvēselē un, kā saka, fanāts. Protams, arī man blakus sēdošais Jurijs Žigājevs. Es tā neuzskatu, bet... Manuprāt, bija šī kluba leģenda, jo tomēr cik kādas no savas skaistās dzīves tu atdīvi Ventspilī? Kopā, laikam, sanāk kādus desmit, jā. Ar aizbraukšanu uz... Poliju. Ar Poliju, jā. Kā arī vēl no šādām personībām, kas man saistās ar Ventspili, ir Maladojs, leģendārs fans, Ventspils fans, un cerams, ka drīz, pavisam drīz, mēs atkal viņu redzēsim tribīnēs. Ne tikai viņu, bet visu brigādu Ventspils, jā. Pa Liepāju arī Liepāja ļoti futbola pilsēta, kā es teicu, daudz zvaigžņu, daudz leģendu, tā uzreiz uz sitiena. Tas pats Dobricovs, Karlsons, Grebis, kas vēl, Zuntners, kurš visu laiku ir Liepājā. Principiālākie pretinieki. Nu, visu laiku principiālākais pretinieks, manuprāt, Ventspilī ir bijis Skonto, bet, nu, kā saka, rip un Liepājas Metlurs. Šobrīd principiālākie pretinieki Ventspilī ir abas lielās Rīgas komandas, lielās, es domāju, FC Riga un RFS. Kā arī Liepāja. Nu, Liepāja vairāk tā ģeogrāfiskā novietojuma. Un vēsturiski arī. Un tā, kamēr tu stāsties, atcerējos vēl interesantu faktu, ka divās sezonās Ventspils nereizi nav apspēlējis Tamaza vadīto Valmieru. Un tas arī dod tavu tādu, es nezinu, asumiņu nākošajām spēlēm, jo nu, tas ir daudz. No 8 spēlēm ir 5 uzvaras un 3 neiešķirti, man liekas. Tā kā es domāju, ka šogad arī Ventspilī vai Valmiera ir sarakstā. Varbūt šogad nāks Valmieras skalps. Liepāji, es domāju, ka šobrīd visprincipiālākais ir RFS, jo tur arī ir Māris Verpakovskis, kuru Liepājā daži, ne visi, daži uzskata par nodevēju, kad aizgāja vēl no Liepājas uz Skonto. Tad otra reize bija, kad viņš bija vadībā futbola klubā Liepāja, tad viņš aizgāja uz RFS. Un, nu, tur diezgan tādas arī intrigas un interesantas spēles sanāk vienmēr arī gaismas cīņas. Tu zini, un skatītājs ceru arī atcerās pagājušo sezonu. Tāpēc es domāju, ka RFS ir numur viens, tad iet Ventspils. Un laikam tad iet Rīga, kas būtu laikam brīnumaini, ka tikai trešajā vietā. Bet tā ir vēl starp Liepāju un Ventspili visu laiku. Bija tādas attiecības, ka arī pilsētas vadība savā starpā. Nu, kad tu jūti, ka atnāk pirms spēles ģērpa un pats, ka nu, davai, vajag tur augstāk stāvošajiem. Kaut kādas viņiem ir. Kā, mērīšanās. Jā. FK Ventspils ir piemērots tieši tev, ja tu esi azartisks, jo stadionā regulāri tiek izspēlēts dažādas balvas, reiz pat abi mašīna. Kā arī tā patīk Ventspils pilsētas kārtība, saule, jūra, vējš un iespējams Lembergs. Savukārt tev ir vērts sākt fanot pa Liepāju, ja esi jūrskolas students vai kāda kugīša kapteinis, kurš ved futbolistus pa jūru Liepājas klubam. Un ļoti, ļoti fano par grupu Līvi. Līvi dzīvi? Nu, daļa jā. Katram klubam ir sava mājvieta, un tu, kā jauns šīs komandas atbalstītājs, protams, gribi zināt, kur spēlē, kas tev tur būs, kas ir, vispār kā izskatās tās stadions. Kas ir Ventspilī? Ventspilī ir forši tiešām stadions, ir nemaldos 2000. Gadu sākumā būvēts, ja? Jā. Būvēts vai renovēts. Tiešām liels forši stadions, laukums ir tubu, bet ir viena niansa. Tieši pretī tribīnēm Ventspilī ir milzīga, vai tā ir pilsētas katlu māju, es nezinu, jā, bet milzīgs skurstenis, no kur parasti nāk balta dūma. Varbūt ievēl pāvestu, varbūt kas, nezinu. Bet ir tāda leģenda, ka spēļu laikā šis dūmenis tiek kurināts pastiprināt.
jo veidojas smogs un nepieradušie pretinieki komandas spēlētāji sāk smakt. Tā ir leģenda. Tiešām? Jā, un labi. Šim skurstenim bija iesauka cigarete, jo viņš bija dzeltenā krāsā. Tā kā. Liepājā, manuprāt, ir viens no smukākajiem stadioniem Latvijā, atrodas Pludmale pie Baltijas jūras. Un Liepājā ļoti apmeklētas spēles, jo pa televizoru, kad viņas filmē, nevar neko redzēt, vienmēr ir pretī saulē. Tā kā, tāpēc tas ir noslēpums, kāpēc Liepājā cilvēki iet uz futbolu. Ej arī tu! Mēs taču esam eksperti, kā mēs varam iztikt bez prognozēm. Kā domā, kuri šogad būs Ventspils? No tas būs gan spļāvies tādā akā melnā, jo līdz sezonai vēl laicīgs bija. Februāris vēl pagājās. Februāris, jā. Ventspils? Ventspils, es gribētu teikt, domāt, kad viņi ieņems kādu, nu, es teiktu, piekto vietu. Būs uzreiz aiz lielā četrinieka. Šogad bija ceturtie. Kā? Tu paredzi lejupslīdi? Es paredzu to, ka pārējās komandas no lielajām komandām ir vairāk pastiprinājušās nekā Ventspils. Savukārt Liepājas pagājušajā gadā teicu, ka Liepāja ir galvenie pretendenti. Mēs toreiz ar tevi, laikam, tu arī biji par rupi kļūdījāmies. Bet šogad es arī atkal gribētu atkārtot to pašu, jo komanda kļuva stiprāka. Jau pagājušā sezonas otrajā daļā gan vinnēts kaus, gan arī kopumā rezultāti bija ļoti labi. Tagad vēl pastiprinājušies. Es teiktu, ka viņi ir vieni no kandidātiem, lai izbeigtu Rīga FC 3 gadi jau, jā, gegemoniju Latvijas čempionātā. Tā kā Liepāja būs.